Pēdējo stundu stingrinošākie jaunumi. Šis notikums mainās ik minūti. Mēs rādām, lai tas vairāk nenotika. Esam atpakaļ un turpinam raidījumu. Pienācis laiks ieskatīties degpunktā reportieru veikumā. Šodien saņēmām īpašu video no degpunktā reportiera Edgara. Jaunietis ar savu video stāstu vēlas piesaistīt uzmanību skarbiem dzīves apstākļiem, kādos diemžēl cilvēki ir spiesti dzīvot. Labdien, tagad mēs atradamies Ķengargā, un es gribētu jums parādīt interesantu dzīvokli. Neskatoties uz to, ka dārzs nav sakopts, ābolti patiešām ir garšīgi. Māja patiešām ir graujušā situācijā. Iesim, paspīdies, kas ir iekšā dārzs. Kāds mājās ir? Mēs mēģinājām cilvēku salikt, bet viņi neatbildēja mums. Mēģināsim iet paši iekšā. Jūs varētu lūdzu pateikt, kas notika ar jūsu māju? Dzīvnieks, dzīves saimnieks, saimnieks mīra. Jā. Super bums dzīve. Ar ilgi jūs šitā dzīvojat? Es pats un dzīvēt. Vai jums tur elektrība ir? Nav elektrība. Kā jūs ziemā dzīvojat tur? Kā mums ir? Ļoti labi. Tā ir viss. Cik jūs te dzīvojat cilvēki? Jā, skaidrs, 10. Mām 10. Tur maina. Oho, ko jūs tāds dzērāt? Nu, mēs ne tikko atnāc. Kāds strādā, nestrādā? Redzam, šie cilvēki nav runāja. Dosimies tālāk. Tā ir solīt, un te mēs daram lietas, jo citas nav, protams. Tāda ir situācija mūsdien Latvijā.